Labdien, kārtējā piekdiena, 13:30, un šodien mēs runāsim par grāmatvedības jautājumiem saistībā ar nevalstiskām organizācijām. Pašlaik ir ļoti aktuāls laika periods, gada atskaits tiek gatavots. Un līdz ar to šodien mums viesos ir divi viesi, kas tiešā veidā saistīti ar grāmatvedību. Un kā pirmais gribētu stādīt priekšā Ivitu Lukšovu, kas ir Finanšu ministrijas, nodokļu administrēšanas un grāmatvedības politikas departamenta metodoloģijas un grāmatvedības politikas nodaļas vadītāja. Un mums arī, teiksim, viesos ir praktiķe Jadviga Neilande, kura šajā gadījumā ir grāmatas Parunāsim par naudu, biedrību nodarbinājumu grāmatvedības līdzautori. Tā kā līdz ar to šajā brīdī šis ir tāds šie mūsu viesi, un es sākumā varbūt gribētu, teiksim, jums abām varbūt izstāstīt, ar ko jūs ikdienā nodarbojaties un kāds varbūt ir jūsu darbībā saistīt tieši ar nevalstiskām organizācijām. Es sākšu ar Ivitu, lūdzu. Labdien! Ikdienā viena no lietām, ar ko es nodarbojos, ir arī sabiedriskā labuma organizācija politikas veidošana zināmā mērā, kā sabiedriskā labuma uzraudzības monitorēšana, uzraudzību, ko veic valsts ieņēmuma dienests, un savukārt zināmā mērā veic arī sabiedriskā labuma komisija, kas ir Finanšu ministrijas pārstāvvadība komisija. Arī kā grāmatvedības politikas nodaļas vadītāja iesaistīt arī tieši normatīvu aktu izstrādē, kas ir saistīta ar grāmatvedības kārtošanu nevalstiskajās organizācijās. Tās pamatlietas. Jadviga. Jā, labdien! Es esmu neatkarīgs speciālists šajā jomā. Man ne tikai nevalstiskās organizācijas, bet arī komercdarbība ļoti daudz jomas ir. Bet saistībā tieši ar nevalstiskām organizācijām es sadarbojos ar Nevalstisko organizāciju apvienību Rīgā un Aliansi. Un kopā mēs pusotru gadu atpakaļ bijām izplānojuši, ka šīm biedrībām ļoti nepieciešams zināt pamatlietas grāmatvedībā un nodokļos. Un tad mums tapa tā mazā grāmatiņa, kas ir tāds ieskats vispār par grāmatvedības lietām. Par cik mums bija tāds diezgan liels pieprasījums, jo šie cilvēki gribēja zināt, kā reāli to grāmatvedību un praktiski varētu veikt. Tad Alianse norganizēja kursus. Viņi ir bijuši Latvijā tādās pilsētās, tad viens no mūsu kolēģiem rādīja reģistrus, kā izpildīt praktiskos, un es izstāstīju, kādas cipars tur liek iekšā, un faktiski kā nonākt līdz tam gadu pārskatam un citiem dažādiem pārskatiem. Un, protams, ka tas nebija tikai un vienīgi par gadu pārskatu, tur bija diezgan plašs tā joma, jo jāņem vērā, ka nevalstiskās organizācijas nodarbojās ar ļoti daudz un dažādām lietām. Tur ir gan cilvēki, kas sada zeķis, piemēram, tādas biedrības līdz, pieņemsim, Latvijas Olimpiskai komitejai, ja tā var uzskatīt nevalstiskā organizācija un tā tālāk. Tāds bija tas mans darbības lauciņš, un arī turpmāk es sadarbojos un arī mēģinu palīdzēt. Paldies! Un es pieļauju, ka daudz arī, kas mums šodien skatās, ir pilnīgi jauns nevalstiskās organizācijas, kuriem varbūt ir vēl maz pieredze. Varbūt palūkšu, varbūt Irita izstāstīt, lūdzu, kāda normatīva tiesiskā bāze, kas regulē patreiz šajā gadījumā nevalstiskā organizācija grāmatvedību? Divi notiekuma organizācija, gan biedrību nodarbinājumu likums, gan nevalstiskā organizācija likums, nevalstiskās organizācijas ir nevalstiskās organizācijas, nosaka to, ka šīm organizācijām ir pienākums kārtot grāmatvedību. Saskaņā ar attiecīgiem normatīviem aktiem, un šie normatīvi akti ir likumdošana grāmatvedība un likumdošana pārskatiem. Bet savukārt tieši konkrēti attiecībā ar nevalstiskām organizācijām ir izdoti divi noteikumi. Noteikumi par biedrību nodarbinājumu arotbiedrību gada pārskatījumu, kas attiec tieši biedrībām nodarbinājumiem, par ko mēs šodien mēģinām to runājumu vairāk, un arī noteikumi par nevalstisko organizāciju un to apvienību gada pārskatījumu. Un šeit ir konkrēti tieši jau ļoti specifiski, jau katrai šai organizācijai pielāgotā veidā specifiski izstrādāt normatīvi akti, pamatoties, kuriem ir sastādīt šos gada pārskatus. Protams, jāatceras arī tas, ka
ir ļoti laba lieta, ja nevalstiskas organizācijas veicinās pasaules, ir labas idejas, kur parasti ir ideja, pēc tam veidās šī organizācija, bet tikko ir kaut kādas tiesības tā kaut ko darīt, tad seko līdz arī pienākumu. Ne tikai pret grāmatvedību, arī citām lietām, bet viena no tām lietām ir grāmatvedība. Un cik man pieredze rāda, tad no nevalstiskām organizācijām raugoties tādas ļoti nopietnas un ilgspējas organizācijas, tās, kas izmanto visas iespējas, kādā veidā iespēja piesaistīt šo finanšu līdzekļus. Tātad gan ziedojumi, gan biedru naudas, gan saimniecības ieņēmumi, gan dotācijas. Dotācijas liecina par to, ka tā ir veiksmīga sadarbība gan ar valsts iestādēm, ar pašvaldību konkrētāk, es uzskatu šo attiecīgu organizāciju par labu esam un arī finansiāli vai kādā citādā veidā atbalsta, kā arī ir iespējami citi ieņēmumi. Un parasti jau, protams, šīs pozīcijas ļoti daudz ir, un tad šī organizācija tiešām pietiekoši ilgspējīga un nopietni uzsverama, ja viņi izmanto visu šīs iespējas. Bet tas, ko gribēju pateikt, ir pats galvenais, ka šīs nevalstiskas organizācijas, viņa nav pamatdarbības saimniecības darbības priekšā. Pamatdarbība ir šis statūtos noteiktā mērķa sasniegšana. Saimnieciskā darbība tas varētu būt viens no papildus veidiem, kādā veidā būt ieņēmums, lai nodrošinātu savu darbību un arī, lai sasniegtu šos mērķus īstenībā. Šis peļņas negūšanas ir mērķis, bet cits svarīgākais mērķis ir tas, kas pamatā atšķir šīs nevalstiskās organizācijas no jebkura komersanta. Ja komersants ir labs komersants, ja viņš domā, kādā veidā viņš gūs šo peļņu. Savukārt, biedrībām nodibinājumam un arī pēc komunitēm viņa mērķis ir cits. Nav saistīts tieši ar naudas gūšanu. Ok, skaidrs. Man gribētos uzreiz jautājums, teiksim, es domāju, ka par to, ka kāda ir atšķirība, teiksim, grāmatvedībā starp veikt grāmatvedību komersantam, SIA, akcijas sabiedrībai un veikt grāmatvedību nodibinājumiem un dažādiem, teiksim, biedrībām. Tas varbūt Janīga, varbūt tu kā praktika arī varbūt izstāstīt. Kuras ir galvenās atšķirības? Nu, tā uzreiz grūti pateikt, nosaukt visu tās atšķirības. Ja, nu redziet, pirmkārt, komersanti sastāv gadu pārskatu pēc gadu pārskatu likumu, ja, tur tomēr cita likumdošanas bāze, tad sako attiecīgi ministru kabinetu noteikumu par gadu pārskatu sastādīšanu un par naudas plūsu un pašu kapitāla izmaiņu. Viņiem ir attiecīgs regulējums, kas attiecās uz biedrībām, nodibinājumiem, reliģiskām organizācijām, arotbiedrībām un tā tālāk, nevalstiskām organizācijām. Viņām ir atkal pavisam cits regulējums. Ja? Un līdz ar to šajos te katrā no likumiem, noteikumiem ir tomēr nelielas tādas atšķirības. Ir pamatlietas, kas ir tādas kopējas, līdzīgas, varētu teikt. Ja? Kur ir galvenās atšķirības? Jebkurš komersants ir uzņēmuma ienākumu maksātājs faktiski, ja? Vai viņš ir arī iedzīvotāju ienākumu maksāt no savas algoritmiem. Savukārt šīs nevalstiskas organizācijas viennozīmīgi atbrīvotas no uzņēmuma ienākumu maksāšanas. Tas ir tā liela atšķirība, kad viņi nav šī uzņēmuma ienākumu nodokļu maksātāji. Un tur tā nodokļu jautājumos tā pamata atšķirība ir. Ir kāda lieta, teica, arī nianses, piemēram, ja, tur nekad nevalstiskas organizācija nevarētu būt, teiksim, veselīgo debitoru uzkrāšanai veidot kaut kādu uzkrājumu, tādas niansētas lietas. Bet šī nodokļu, teiksim, maksāšana un nemaksāšana ir tā šķietne arī, tad tāda atšķirība varbūt. Un pašā grāmatīs vešanā... Filozofija īstenībā iekšā. Filozofija ir atšķirīga gan vieniem gan otriem. Jā, jo komersants tomēr reģistrējas, lai gūtu peļņu. Tāds ir viņa galvenais mērķis, kāpēc viņš darbojas. Šīs nevalstiskās organizācijas jau nodibināts ir tāpēc, lai viņš sasniedz savu mērķi, kas viņām ir statūtos noteikts. Ja? Pieņemsim tautiskās dejas, kas dejo. Ja? Viņiem noteikti statūtos šī deja organizēšana, uzstāšanās un tautas tērti un koncerti. Ja? Tikai, lai tas nebūtu saistīts ar peļņas gūšanu, bet, protams, ka tās ir tās atšķirības. Un, runājot tieši par nodokļiem, ko kolēģi teica, jā, komersanti gūstot peļņu, protams, maksā attiecīgi šo uzņēmumu ienākumu nodokli no peļņas. Ja? Bet ir viena atšķirība tāda, vai varētu pateikt kopēja lieta viena, ja, ko nevalstiskās organizācijas nedaudz piemirst par nodokļiem. Viņas arī ir nodokļu maksātāji. Peļņas viņiem nav un nevar būt, tātad uzņēmuma nodokļu viņi nemaksā.
bet kas attiecās, piemēram, uz darba spēku nodokļiem, ja viņiem ir darbinieki, tad gan komercants, gan biedrības maksā. Ja? Tāpat tās arī, ja ir kaut kādi apliekami darījumi, kas nereti var būt teorētiski, ja viņi var būt un iespējams arī praktiski, tad arī pastāv šis risks, ka jāmaksā pievienotās vērtības nodoklis. Un vislielākais risks ir ne par to, kad paskaidro, ka apliekamie darījumi Latvijā līdz 35 000, tad nav jāreģistrēs un nav jāmaksā, bet te ir tā nianse, ka to, ko es esmu redzējuši savā dzīvē, ja, praksē, kad ir nevalstiskās organizācijas, kas daudz sadarbojās ar Eiropas Savienības pārstāvjiem, ja, sniedz tādus nelielus pakalpojumus vai saņem kaut kādu nelielu pakalpojumu. Un te iestājas tas risks, kad jāreģistrējas jau pirms pakalpojumu sniegšanas par PVN maksātāju. Tas būtu tāds, ja, ko vajadzētu zināt tām nevalstiskām organizācijām. Protams, nekustamā īpašuma nodoklis arī bija šā nodokļa maksātāji, bet šīm organizācijām iespējams, kad tajā vietā, kur viņas atrodas un darbojās, pašvaldības ir piešķirt arī atlaides dažādas. Ja? Tas ir nodoklis, kas ļoti saistīts ar pašvaldībām. Un, ja mēs runājam pašu grāmatvedības vešanu vispār, kur te ir atšķirības, teiksim, bilāns, peļņas zaudējumi, aprēķins, protams, tas nav. Bilāns, kā pašlaik ir tos dokumentos? Ko var pateikt? Bilāns sastāv gan komersants, gan nevalstiskās organizācijas, ja viņas divkāršo grāmatvedības uzskaiti ved, ja. Tālāk komersantam peļņas zaudējuma aprēķins, nevalstiskām organizācijām ieņēmuma izdevuma pārskats. Komersantam toties nav ziedojuma pārskats, ja, jo viņa jau ziedojums var saņemt tikai kaut kādos neparedzētos gadījumos, es tā pateiktu, ja, jo tāds mērķis nav komersantam. Tātad nevalstiskām organizācijām ir ziedojuma pārskats. Ja. Tur tālāk seko attiecīgi no likumdošanas pārskats par administratīviem izdevumiem, atšifrējums, tas arī ir nevalstiskām organizācijām. Atšifrējums par ziedotājiem, fiziskas, juridiskas personas, nerezidenti, rezidenti, tas ir nevalstiskām organizācijām. Tad ir ziņojums. Ziņojums ir gan komersantam, gan nevalstiskām organizācijām. Ja? Tur sniedz tādu informāciju par vai komersantu uzņēmumu, tādu vispārēji pārdibināts, reģistrācijas numurs, juridiskā adrese, dibinātāji, daļu skaits un tā tālāk, un nevalstiskām organizācijām pašu to būtību sniedz šajā te ziņojumā, ja, bet tur papildus jau noteikts ir, kad viņi sniedz par pamatlīdzekļiem informāciju, par nodokļiem, par darba spēku, un šie punkti ir tie, kurus komersants raksta atkal pielikumā. Tur ziņojumā komersants to neraksta. Ja, viņam ir pielikums detalizēts un ļoti plašs. Tāds būtu tās galvenās atšķirības. Tad ir komersantam vēl, protams, naudas plūsuma atkarībā no viņa, tā sliekšņa noteiktā jāpilda. Ja. Tas būtu apgrozījuma darba spēka slieksnis. Un attiecīgi paša kapitāla kustība. Ja. Tātad tas būtu komersantam, to atkal nepilda nevalstiskās organizācijas. Man tāds jautājums varbūt ir Iritai tieši par metodoloģiju, jo par grāmatvedības vešanas metodoloģiju mēs arī atkal apzinājām vairākas grāmatvedus, ja, cevišķi tās, kuras ir uzsākušas patās veikt nevalstiskām organizācijām grāmatvedības uzskaiti. Viņas teica, ka īstenībā ir diezgan sarežģīti saprast pašu metodoloģiju un grūti viņu atrast vispār. Es nezinu, vai tas tā ir, vai tas tā nav, kā es varu komentēt. Es domāju, ka tur jau faktiski nav mums speciāli kursi tieši nevalstisko organizāciju grāmatvedības kārtošanā, kas tieši ar to tā filozofija. Cilvēkam ir, kurš visu laiku darbojas komercijām, kuram ir tā filozofijas peļņas gūšana, jebkurā gadījumā, jebkura rīcība. Piemēram, administratīva izdevuma pārskats komersantām būtu vienkārši nesaprotams un liktos muļķīgs, jo viņš jau dara visu, lai viņš minimāli tērētu resursus saimniecību ar zemes darbību nesaistītām lietām, kas viņam samazinātu tur peļņu vai iespējams dividendus. Savukārt, attiecīgi, šiem nevalstiskajiem organizācijiem pilnīgi cita filozofija, pilnīgi citi mērķi. Un redzām, viņi ir tik filantropiski, kad tā racionālam cilvēkam pat reizēm grūti saprast labdarību un dažādas citas lietas, ja, kad
Es arī pat reizēm mūsu, jāteiksim, pat putnu pētniekus un tur skaita kaut kādu noteiktu sugas, sugas putnu un tiešām, kāpēc to vajag, tad lielākā kontekstā paskaties, ka tiešām to vajag, un tad grāmatvedība pēkšņi ir jākārto grāmatvedība organizācija, kas nodarbojas ar kaut kādu putnu skaitīšanu. Un kur šeit ienākumi nav nekādi racionāli tādi ienākumi, ir diezgan grūti grāmatvedība varbūt pārvērtēties. Jā, protams, ka viņa atšķirīgā filozofija, man liekas, filozofija tas lielākais šķērslis īstenībā, kad ja tu sāc izprast to, ka, manuprāt, nav jau nemaz tik traki, jo, es nezinu, mums jau Ieņēmuma dienas konsultē arī un tagad tās iespējas, ko piedāvā Latvijas Pilsoniskā alianse un arī mēs neatsakām nekādu finanšu ministrijā. Un es te pirmais, tas reizēm liekas, ka sākumā ir par maz tāda informācija jāsniedz. Tieši tā, jo cilvēks saka, ka nav vispār informācijas. Jāsniedz tik daudz, kā varbūt iepriekš, bet tā viena lieta, kas tam cauri ir īstenībā, kad skatoties no gada pārskatām, viņiem ir jābūt vienotam un viņi nevar būt pretrunā atsevišķi taisa viena ar otru. Un ir kāda pasaka, viņam jārada pilnīgs priekšstats par to, ko šī organizācija dara un kā viņi šos līdzekļus izmantojas. Un varbūt arī tiešām īstenībā ir tam grāmatvediem no sākuma pagrūti, gan tā grūti iedomāties uzreiz, tas jautājums tāds ļoti vispārīgs īstenībā, ka konkrēti jautājums varbūt vieglāk. Jo visas tās normas, varbūt nepieminē arī attiecīgie sabiedriskā labuma organizācija, tad tur vēl dažs ierobežojas normas ir arī sabiedriskā labuma organizācija, bet cilvēki kā var piemērot normu, kur šie dalījums, ka 25%, nedrīkst vairāk, ka 25% izmantot administratīvu izdevumiem pārējos segmentu obligātu mērķu sasniegšanai, jo pēc būtības, kam tad piešķir atklāja, kam nepiešķir atklāja. Pēc būtības faktiski no visiem ieņēmumiem būtu jādara šī proporcija 75, jo, ja jau viņš nav uzņēmuma ienākumu nodokļu maksātājs, tad viņam jau šī brīdī uz jebkuru viņa rīcību darbību tiek piemērot šī nodokļa atlaide. Jo tas jau ir tāds liels bonus īstenībā, jā. Jā, bet atgriežos atpakaļ, tad varbūt pie pilnīgi jauna grāmataža, zaļa grāmataža, kurš nu pat uzņēmies ir veikt grāmatīs uzskait, kurš ir tas pirmais informācijas resurss, kur viņam vajadzētu skatīties par to, kā man veikt grāmatvedības uzskaitu nevalstiskām organizācijām? Pirmais resurs pirmkārt ir pamat izglītība. Jo likums par grāmatvedību attiec uz vienu un otru, un principi grāmatvedības kārtošanā attiec gan uz vieniem, gan uz otriem. Tas, ko varētu pateikt, grāmatvedība, lai no sakiet, ko gribiet, grāmatvedība ir jābūt šai kompetencei. Nevar iedomāties vienā dienā, kad es būšu grāmatvedis. Arī tad, ja tu pabeidzi kaut kādus kursus, ja tev nav kaut kāda ekonomiskā vai finansu izglītības un bāze kaut kāda, es domāju, nevar būt pēc 3 mēnešu kursiem 4. mēnesī jau viņš kompetents grāmatvedis. Viņam kaut kāda, ja pat praksa nav bijusi, ja? Īstenībā tad jāiet tiešām no veciem bukiem, jāmācās, kā savā laikā es mācījos no veciem bukiem, ja? Jo viņiem ir tie visi knipi un tās lietas, un viņiem tā sistēma, katram jābūt savu pieeja filozofiju. Bet principā, pirmkārt, es piekrīt, ka jābūt šīm pamazināšanām un kompetencei, un otrkārt, tad tiešām ir jābūt šīs iespējas, jo specifika varbūt nav saprotams no normatīviem aktiem, tad jāmeklē iespēja kādā veidā pamācīties kaut kādos kursos, atbildam uz vēstulē. Es domāju, Ieņēmuma dienas arī skaidro, ir dažādas lietas, un es arī, jādiek patsāties, viņu labā lieta, ko viņi, kā viņi šobrīd strādā, Pilsoniskā alianse, tā rokas grāmatvežiem, nevalstiskā organizācija praktiski kārtotājiem. Bet īstenībā, principā, es varu pateikt tā, ja cilvēks meklē, viņš atrod. Un kompetencijai jābūt, jo jebkurā vietā nedvajag uzbrukot pie nekompetenta ārsta iet, nedvajag mēs gribam lasīt nekompetenta žurnālistu, kuram nav valodu rakstu, kādu analītisko, ja teiksim, lasīt, kur nav kompetence. Tāpēc šai kompetencijai īstenībā ir jābūt lielai, un īstenībā labs organizācijas vadītājs un labs grāmatvedis, tā ir ļoti laba komanda. Jā, man te uzreiz 2 jautājumi čatā parādījušies, uzreiz tagad neaizmirst šos jautājumus. Vai teorētiski iespējams, ka NVO grāmatība veids kāds no NVO biedriem, kuram nemaz nav grāmatības izglītības un līdzinājā pieredze? Teorētiski. Vai teorētiski viņš varētu labot, teiksim, kādu Mercedes, ja viņam nav ne zināšanas, ne izglītības? Mēs teikām, pie mašīnas klāt nelaistu, bet pie grāmatvedības laistu? Vai jūs man neuzdot? Es vienkārši vienkārši domāju, ja cilvēkam nav nekāda bāze, viņš kārto, varbūt, ka vienkāršā pirmo gadu vienkāršā, ja cilvēks ir ļoti spējīgs lasīt normatīvos aktus un pielāgot tos dzīvē, un
Un ja šī pirmā gada varbūt tiešām ir tāda situācija, ka tās naudas nav un šie ieņēmumi pirmajā gadā izdevumi varbūt ir vairāk, bet tās brīvprātīgā iesaiste ir vairāk nekā naudas pelnīšana, iespējams, ka var kaut kādiem 500 000 latiem kaut ko tur sakārtot. Arī konsultējoties un izmantojot tos resursus, ko viss piedāvā savu konsultāciju dienestā un arī konsultējoties ar citiem NVO grāmatvežiem. Bet principā tomēr sevi cienoša organizācija gribēs šo grāmatvežu konsultāciju. Nu jā, bet nevienmēr visas organizācijas var atļauties. Bet varbūt Jadviga dokumentēt. Pastāstīt vienkārši pieredzi, jā. Es no tās puses, ar ko es esmu strādājuši, pastāstīšu, jā, ka man bija tas gods tiešām tikties ar ļoti dažādām biedrībām un ļoti dažādām organizācijām, arī reliģiskām un dažādām. Un šīs te organizācijas ir tādas, kuras ir pavisam maziņas, jā, biedrības, jā, tādas pavisam. Man pat bija no Brēļiem, man liekas, viena biedrība, kas ar bērniem nodarbojās, ja, kas māca mūziku. Un tad viņas man zvanīja un lūdzu padomu. Un, protams, es jau esmu vienmēr pateikusi tām nevalstiskām organizācijām, kas man zvana, tad lai droši prastu tos jautājumus un paprast, kad grib, lai mēs atnāk uz tām mācībām uz vietas un izstādi. Un tad es viņai pa telefonu skaidroju, par cik cilvēks ļoti tālu dzīvo praktiski, kādā veidā, kā viņai vieglāk šo reģistru vest un par cik viņai tās summiņas ir maziņas, tie ir pa latiņu, pa 50 centīmiem, tāda veida. Tad, protams, kad viņai ir šī vienkāršā grāmatvedība, un tad aptuveni pa telefonu vai, teiksim, elektroniski e-pastā man vieglāk aizsūtīt kādu veidlapu, kādu izstāstīt un sazvanīt un pārbaudīt arī, jā. Un tādā veidā tas notiek. Un vēl es pateikšu, ka šiem cilvēkiem, piemēram, tā kā es tos kursus vadīju, jā, ir grūti, es viņus saprotu tādā ziņā, ka katram cilvēkam ir savu nodarbošanās vienkārši, jā. Viens, māk adīt, otrs māk grāmatvedīt, trešais māk, teiksim, laivu braukt. Un tad, tomēr, manuprāt, kad vajag izmantot šos te bezmaksas kursus dažādus un tās iespējas, un tomēr iet uz viņiem, arī uz ieņēmumu dienestu, un es saprotu, ka jums var piezvanīt vai ne par šiem jautājumiem, bet ļoti vajag sadarboties un izmantot šīs te bezmaksas iespējas, jo mēs jau maksimāli cilvēki cenšamies pateikt un ar pirkstu parādīt, kurā ailītē, kas ir jāraksta. Viselementārākās lietas, lai cilvēks saprast. Piemēram, tajos gadījumos, ka man nāk tāda profesionāla grāmatveža, tur jau galīgi citi jautājumi parādās, jo man ir bijuši tādi kursi, semināri, var teikt, ja, kur salasās ļoti dažāds pulks, ļoti dažāds, tik ļoti dažāds, ka man pat juristi uzdod jautājumus, ja, un tad līdz ar to juridiski pamatot atbildos. Bet es tomēr, kā saka, ieteiktu, kā kolēģi teica, ja, ka grāmatvedībā vajag tomēr kaut kādas zināšanas un noteikti vajag apmeklēt šos bezmaksas iespēju kursus, ja, lai drusciņi kaut kādus pamatiņus pamācītos, jo neviens neatteiks, vienmēr jau nāks pretī. Jā, es saprotu vienkārši, ka atbilde tā, ka teorētiski var strādāt, bet praktiski nav ieteicams. Tā laikam, jā. Arī komersantiem tā ir, ka, teiksim, ja viņam ir ekonomiska izglītība, viņam ir šī izpratne, iegūstot ekonomiska izglītība, man liekas, mācību kursā arī grāmatvedība pamatīgi. Kaut kādai bāzei tomēr ir jābūt. Ja cilvēks saprot, kas ir debitors un kas ir kreditors, un elementāras lietas, aktīvi pasīvi, tomēr vajag. Jo neviens nav atteicis, un ir šīs mazās organizācijas ļoti daudz, un šīs mazās organizācijas ir jau arī pensionātie grāmatveži, piemēram, kur tiešām viņiem varbūt vieglāk to izprat. Viņiem arī vieniem kad ir komersanti par grāmatvedības bijis jāpadomā, jāpavardēs. Bet, principā, viņiem šie grāmatvedības principi ir izprotami. Un līdz ar to, vienkārši normāli īstenībā, jo grāmatvedības dokumenti veda pārskatiem, vai tas sabiedriskā labuma organizācija. Tas ir viens no dokumentiem, ko skatās komisija, un viņš arī ir, tomēr, zināmā mērā šīs organizācijas vizītkārta. Ja, un arī, zināmā mērā, publicitāts materiāls par to, ko viņi dara. Un papieši aizpildīts, kad pārstat rada attiecīgi priekšlikuma organizācija, labi aizpildīts, kur dabūt pilnīgi informāciju, ir pilnīgi cita lieta. Ko gribētu pateikt, viena labā ziņa ir attiecībā nevalstiskām, ka viņām ir iespējas
precizēt un labot šos gadu pārskats. Atšķirībā no komersantas iestādēs vairāk viss slēgts un viņš vairāk nemaz iepriekšējā gadu īpaši diži labot. Savukārt nevalstiskām organizācijām ir šī iespēja labot gadu pārskatus. Nu, labi, tas nav, protams, jā, bet tiešām to var izdarīt uzreiz un tam līdzīgi. Skaidrs. Mums vēl vairāk jautājumi ir. Nākošais jautājums, ko es droši vien gribēju jautātu, un mums uzdod, cik būtu samērīgi samaksa par grāmatīs vešanu nelielam NVO? Nu, tas jautājums, protams, nav atbildāms viennozīmīgi, ja, jo man uzskatu par šīm samaksām ir pavisam citādāk, ja, attiecībā uz komersantiem. Kas attiecās uz biedrībām, tur ir citi jautājumi, ja, pieņemsim, biedrs var vest to grāmatvedību, jo viņam noteikti ir pat pienākumu, to var vest kaut vai vadītājs biedrībā, ja, ja iet runa par šiem te bezmaksas pakalpojumiem. Bet tikko parādās šī samaksa, vai tā ir alga, vai tā ir, teiksim, ārpakalpojuma atlīdzība, tai samaksai jābūt tādai, lai šis pakalpojums sniedzējs varētu samaksāt normālas, adekvātas nodokļus, es tā pateikšu. Jo šobrīd grāmatvedības vidē tā cena ir tik ļoti kritusies, ka man nav skaidrs, kā var legāli maksāt nodokļus cilvēks, kā viņš var dzīvot. Nu, pieņemsim, es paskaidrošu, mums ir noteikti minimālā alga, ja? Un grāmatvedim vai jebkuram pakalpojums sniedzējiem jāsaprot, ka viņam normāli būtu strādāt. Nu, es nesaku, ka normāli strādāt būtu par minimālo algu, bet, lai tā nebūtu mazāka summa. Un ja viņš izreikina, ka viņš tās 8 stundas nostrādā pa dienu, tālāk viņam būtu jāizraksta kaut kāds konkrēts rēķins, kā parasti šobrīd ir tā, ka aptuveni 50 latus izraksta pa dienu, ja 8 stundas strādā, aptuveni tā summa. Un tad es pajautātu tā, tad es pasaku, labi, pie 50 latiem ir jāsamaksā nodokļi. Tā ir trešā daļa aptuveni, trešā daļa. Tāpēc, kad ir darbspēka nodokļi, uzņēmuma ienākuma nodoklis jāierēķina iekšā, tad vēl mums ir izmaksas, dažādas izmaksas, tas būtu papīrs, kancelēs, preces un tā. Cik paliek pāri personai? Tur tas jautājums. Un nevar balstīties visu laiku uz to, kad ir mikro uzņēmuma nodokļu maksātājs vai pašnodarbinātājs vai kas, jo saprotiet, cik ilgi tas tā turpināsies. Mikro uzņēmuma nodokļu maksātājs arī vēlās sev normālas, teiksim, sociālās garantijas. Ja šis mikro uzņēmuma nodokļu maksātājs, pieņemsim, izņems to rēķinu par 50 latiem pa dienu, viņš tos 9% samaksā, pieņemsim, samaksā. Bet kāds viņam tas sociālās garantijas? Jo, ja viņam pakalpojums maksā 200 lati, kā tas ir juristiem, tas sniedz juridiskos pakalpojumus dažādus, tur tā ir pavisam normāli lieta, viņam ir normāls apgrozījums vidējs un garantijas sociālas viss kārtībā. Bet mikronodokļu maksātājiem ir šis risks. Šobrīd tas tirgus grāmatvedībā ir ļoti zems. Un vēl pēc iemesls, kāpēc tās cenas ir varbūt ļoti zemes. Bet ko mēs runājam par kādām cenu līmenī, tomēr? Tas ir 10 lati mēnesi, 20, es nezinu. Es saprotiet, es jums nevaru pat atbildēt, es uzskatu to, ka tas ir tāds ļoti Es gribētu pateikt vienu lietu. Mēs runājam par to, kā tikai faktiski ir pieskārās sociālās garantijas arī, kā tikai faktiski nemaksā nodokļu. Bet mēs varam jautāt, normāls vadītājs, viņš no šī grāmata gribēs atbildīt. Ja viņš nemaksā 5 latus, kāda atbildība prasīt, par ko? Jā, katrā ziņā ir daudz grūtāk, teiksim, tādai ornitologu biedrībai, vai nezinu, kādu putnu vērotāju biedrībai maksāt. Tāpēc jau varbūt ir jāskatās tā situācijas tās, kad ir šis startup periods, un tad jau normālais periods. Ja startup periodā mēs idejas vārdā ļoti daudz ko izdarīt, tad ir jāsaprot, ka tas nevar vilties ilgstoši, ka tas kaut kāds tiešām periods, bet pēc tam ir tā nopietna organizācija jāstabilizējās. Un ir tiešām arī, es redzēju, prasu Latvijas organizācijām grāmatvedību kārtot, kaut kā grāmatas tā kā apalvojumi nesaņem. Tad viņš ir jūsu labdarības organizācijas klients, potenciālais klients, jūs viņam nemaksājat, varbūt viņš jau tagad ir mazodrošinātājs, viņam iedodot pats viņam ar karāniem. Tad kā, uz ko mēs ejam? Vai mēs ejam uz normālām savstarpēji cienošām attiecībām, vai mēs turpinām dzīvot tādu, tādu dīvainu filozofiju, ja? Jo īstenībā katram vienā savas lietas, tāpat kā komersām mēs varam cienīt par to, ka viņš māk naudu nopelnīt, tas
tiešām visi cieņa komersantiem, ja? Tāpat arī šeit man ir cieņa pret cilvēkiem, kas redz šīs problēmas, un kad viņi redz, un viņi var savā brīvā laikā vai vispār viņi spēj to realizēt, bet to var darīt tiešām kādu periodu, bet tā nevar būt sistēmiska pieeja, kad, pat tiešām bez kādas atlīdzības cilvēks strādā. Kurā gadījumā šeit ir ļoti diskutabls jautājums. Mēs kurā gadījumā varam ļoti daudz runāt, jo šeit es pārstāvu tieši nevalstiskās organizācijas, un, protams, mēs esam ieinteresēti pēc iespējas mazāk maksāt, dabūt labāku rezultātu. Līdz ar to, protams, šajā gadījumā es saprotu, ka jūs aizstāvat grāmatības, teiksim, savu mafiju, Mēs aizstāvam profesijas prestižu. Īstenībā tas ir profesijas prestižs, īstenībā, par ko mēs neesam runājuši, tāpat kā labi ir brīvprātīgi, labi ir MVO speciālisti, kā arī grāmatvežiem ir šiem prestižam jābūt vienkārši. Mēs nevaram arī, tas vienkārši arī ne tikai profesijas cienojumi, bet arī attiecībā uz citiem. Jā, es saprotu. Protams, katrā gadījumā, protams, tas ir piedāvājums un pieprasījums ekonomikā, teiksim, visu nosaka. Līdz ar to, protams, šajā gadījumā, teiksim... Bet dzīve izdara savas korekcijas. Dzīve izdara savas korekcijas, līdz ar to šajā gadījumā, vismaz es domāju, teiksim, tādai vidēji, teiksim, NVO, tāda maza vidme NVO, teiksim, viņi tomēr izmanto grāmatvedības ārpakalpojumus, es domāju, ka sākot no 30 latiem mēnesī. Vismaz man tā vismaz liekas, ko es dzirdēju. Tas ir ļoti maz NVO vidēji. Kā ārpakalpojumi? Jā, bet tikai tam man jautājums, 30 lati mēnesī, cik stundas dienā strādās. Tas noteikti nav, teiksim, stundu katru dienu, protams. Jā, un kā, teiksim, spēj nomaksāt nodokļus un kā spēj nomaksāt, teiksim, tās izmaksas un kas paliek pāri. Mums lokāt 5 jautājumi, ka mums ir... Grāmatvedis strādā ar peļņu, arī grāmatvedis, bet viņam, man tā liekas, ir nolūks. Jā. Tad ir nākoši, Bet tāpēc, ka tas nevalsts sektors ir, ka viņš ir daudz lietas labāk, ātrāk, efektīvāk un lētāk, nekā varbūt valsts pašvaldība, kamēr iešūpojas. Tur ir tā specifika īstenībā, kad nevalstiskais viņš ir elastīgāks. Un viņš to grāmatvedībā dos tik, cik viņam vajag. Viņam grāmatvedis nesēdēs vienkārši un negaidīs to brīdi, būs vajadzīgi. Viņš dara pat, kad viņam vajag to darīt. Jā, nākošais jautājums ir par grāmatīs programmām. Paliekam Jadvigai. Te jautājums ir, kādu grāmatīs programmu jūs ieteiktu nevalstiskām organizācijām? Protams, ka es nedrīkstu teikt to, kādu programmu ieteikt, jo tomēr katrs uzņēmums, ja nevalstiskām organizācijām ir saimnieciskā darbība, darījumi no saimnieciskiem, ieņēmumu apgrozījums ir diezgan maz, tad jāizvēlās ir pēc iespējas tādu lētāku programmu. Tikko kā parādās nevalstiskai organizācijai, tirdzniecība, krājumi un tā tālāk, tur jāsāk domāt par nedaudz dārgāku programmu, kurā ir noliktavs uzskaita atsevišķi, un atsevišķi dažādi citi reģistri pieejamība. Tas būtu tā. Kāds ir cenas tām programmām? Cik es, teiksim, zinu, es jau nezinu par visām programmām, par visām to nevar pateikt, kādas Latvijai, bet 50, 60 lati tādas cenas ir programmām. Taču es gribu iepriecināt šeit arī cilvēkus, kad ir viena programma, tie, kas kārto vienkāršo grāmatvedību. Man liekas, ka tur tā abonēšana bija ļoti, ļoti maza. Es neatceros, cik vai 10 lati, 5 lati mēnesī tā bija. Un iespējams, tie ir kaut kur bezmaksas arī speciāli uztaisīti, vai tas ir nebija ekonomikas ministrijas, jūs nezināt? Tur ir, tas bija demoversija, bet tas ir mikrouzņēmumiem. Jo šajā te grāmatiņā tur rakstīts, man liekas, vadi pats bija šī te programma iekšā, arī mans kolēģis, kas viņu izstrādāja. Tur ir abonēšana mēnesī un var izmantot droši tieši vienkārši. Un tur nevajag grāmatvedīt. Nē, kā lai to pasaulās urbis ir, vai tad viņam tāpēc nevajag ārstu? Jo pamatlietas, saprotiet, vajadzētu tomēr izlasīt šajos likumos pamatlietas, vajag paprasīt, aiziet uz kursiem, aiziet uz vidu, pazvanīt uz finanšu ministrijai, pamatlietas jau vajag pajautāt, un tad, protams, var izmantot to. Bet es varu teikt arī to, ka grāmatvedība jau mācās arī no prakses, teiksim, sāk no nulles, no lata, no mazumiņa sāk, un tad jau pamazām. Ja viņu nedara, tad arī var beigt augstskolu nezināt. Nopietni, tas tā ir. Jo klavieres ir jāspēlē, tur tā lieta. Tā kā viss izdosies tiem maziem, teiksim, mazām nevalstiskām organizācijām, bet jāsāk, tad ir no mazumiņa, un tālāk jau tā attīstība notiek, kā kolēģi teica.
Labi, es vēl noteikti atgriežos pie jautājumiem, kas man šeit ir uzdot. Es gribētu, teiksim, arī sarunu bišķiņu pavirzīt nedaudz uz priekšu. Un proti, es saprotu, ka diezgan būtiska atšķirība, tomēr atšķirības ir starp nevalstiskām organizācijām, kurām ir sabiedriskā labuma status, un vienkārši ir nevalstiskām organizācijām. Varbūt izstāstiet, kāds ir galvenās atšķirības? Tad, iegūt šis sabiedriskā labuma organizācijas status, tas jau liek bišķi lielāku pienākumu īstenībā, ja ir tiesības kaut kāds šie ziedotāji, kas ziedo naudu šīs sabiedriskā labuma organizācijām, viņiem ir tiesības izmantot nodokļu attiecību, vēl budžetā neienāk kaut kādi nodokļu maksājumi. Bet, sapratī, attiecīgi, tad valsts sagaidot šīs organizācijas, kad viņa risinās kādu problēmu vai tiešām sabiedrībai kā būtiski labums būs. Un tātad tiek katru gadu īpaši vērtēt šīs organizācijas, un viņām ir papildus jāiesniedz detalizētāk ziedojuma dāvinājumu detali. Tas šobrīd no normatīvas aktos noteikti, bet to parasti mazāk vai vairāk prasa komisijas, sabiedriskā labuma komisijas locekļi tad, ja šis gada pārskats nesties tā kā pilna priekšstatu par to, kas notiek, jo viņiem ir tātad sagatavot gada pārskatu, tātad ir pilāns ieņem izdevuma pārskatu, dāvinājumu pārskatu ziņojums. Un iepriekšējā gadā un turpmākā darbības plāns tāda veidlapa, kur vairāk tā kā aprakstoša un tur tikai atsevišķi posteņi, kur jārāda ziedojumi vispārējie, kā arī administratīvo izdevumu pārskats. Līdz ar to šim kopumā, šim dokumentu blokam būtu jādara pilnīgi skaidrs par to, ko organizācija darīs iepriekšējā gadā, kā viņa nākotnes mērķi un kā viņš naudas lietos ir. Un tas viens īstenībā un tas, ka tiešām katru gadu šos pārskats arī izskatā. Tad ir tā kā kaut kā vairāk stingrāk uzraudzību šīm organizācijām. Tas, ka varbūt tas ir apgrūtinājums grāmatīs kārtošanā ar organizācijas vadītājiem, jo viņam būtu darbības pārskatu veidot, gan par jāizpild gan par iepriekšējā gada sasniegumiem, gan arī par tiem plāniem, tā kā uz priekšu. Bet kopumā ņemot, tas ir instruments, pirmāks instruments, kur ļoti labi ar savu organizāciju popularizēt, parādīt, jo pēc tam šos darbības pārskatu, iepriekšējā gada darbības pārskats ievieto internetā ieņem dienas attiecīgi par organizācijas un redzēt šīs organizācijas darbību. Tas tā kā tā plašāk. Tas, kas par tām organizācijām, vienkārši tās ir ļoti labas, lielākā daļa ļoti labas organizācijas, kuras priecē mums par to, cik cilvēki ir radoši, cik viņi ir tomēr arī pašaizliedzīgi un cik daudz labas lietas tādā veidā tiek izdarīts Latvijā. Tie vispār apvienojumi cilvēku loks, kas panodarbojās. Jā, bet vairāk kā 1600 organizācijas sabiedriskā labuma status ir tā kā mums dod. Ir ko ņemties, protams, bet ja sabiedrība ir aktīva un ir šī labā ideja, šī labā doma, tad kāpēc arī nebūtu sabiedriskā labuma organizācija, viņi tiešām ir spēja darīt labas lietas un nav jau tikai, kā tas saka, ir jau ļoti skaisti un cēli, bet ir arī organizācijas, kurās status atņem, kuras paši atsakās, kad viņas redz, ka viņiem nav vajadzis, tas ir apgrūtinājums, ka viņas tomēr vairāk savu biedru interešu labā strādās, arī labas organizācijas. Es gribētu teikt, ka visas labākās ir tikai sabiedriskā labuma organizācijas, ir arī citas organizācijas, kas ļoti labi profesionālās jomās darbojās, un kurš nav šīs sabiedriskā labuma organizācijas, kaut kāda nozars ietvaros risina savu problēmas un tam līdzīgi. Bet, principā šī uzraudība ir stingrāk, jā. Un vešanā, vairāk, dokumentu, tas pajājies. Nē, uzskat, ka vairāk skaidrojumu. Vairāk skaidrojumu, jā. Arī, teiksim, ja kļūdas kaut kādas parādās, tad arī ātrāk varbūt tās kļūdas parādās, jo vairāk cilvēks skatās šo dokumentus. Jā, bija. Jā, ja iet runa par sabiedriskā labuma status, detalizētāk ir jāparāda šie ziedojuma kustība, tā varētu pateikt vienkāršiem vārdiem. Jo sabiedriskā labuma status organizācija, kas ir saņēmusi šo te status, viņi tomēr riskē ar to, ka tie ziedotāji saņem atlaides, nodokļu atlaides. Un viņu darbībai jābūt ļoti pārskatāmai, ziedojumiem, dāvinājumiem un to izlietojumam ļoti detalizēti pārskatāmam. Pretējā gadījumā var parādīties dažādi, nodokļu riski, gan iedzīvotāju nodokļu riski, gan uzņēmuma nodokļu riski tieši ziedotāji. Mums jau Latvijā tā ir tāda prakse iestrādājusies, kas nebūtu gluži pareiza. To mēs varbūt daudz redzam arī televīzijā un dažādos citādos, masu mēdījos, kad ir labi, kad uzņēmumi ziedo
sabiedriskā labuma organizācija, kas nodarbojas ar kultūru, sportu un dažādām citādām aktivitātēm. Bet ir vien tāda nianses, ko daudzi piemirsuši, ka nedrīkst būt pretpakalpojums un reklāma. Ja šī sabiedriskā labuma organizācija saņem šo te ziedojumu, tad nedrīkst šī te uzņēmuma logo likt publiskās vietās kā reklāmu. Pretējā gadījumā tad jau nav jēga tam ziedojumam, jo ziedojums jau ir labdarība pirmām kārtām, jā? Vienkārši labdarība tā ir, jā? Bet ja mēs par to gribam kaut ko pretī, tas īsti pareizi nav. Jo tas ir reklāmas pakalpojums. Jā. To, ja vēlās reklamēt, tad tas ir kaut cits attiecības. Cits attiecības, vai samnieciskā darbība jau. Jā, bet atgriežoties atpakaļ, tad pie sabiedriskā labuma statusa, ja, mēs arī sazinājāmies ar valsts ieņēmuma dienestu. Un faktiski tas, ko mums vides speciālists teica, ka tieši, ja mēs runājam par gada atskaitēm, ja, tad vislielākās problēmas iesniedzot gada atskaites tieši ir sabiedriskā labuma status organizācijām. Jo faktiski, teiksim, šeit pirmais ļoti garš tāds pants, ko man norādīja, ka faktiski arī visas, teiksim, sabiedriskā labuma status, kas pirmo reizi iesniedz gada atskaits, viņas visas kļūdās vienā punktā, proti balstoties uz 808. Noteikumiem 22. pantu. Es jums aizsūtīju arī šajā gadījumā šo skaidrību. Faktiski viņi teica to, ka vai nu, teiksim, 808. noteikumi šajā gadījumā nav precīzi nodefinēti, bet jebkurā gadījumā faktiski gandrīz visi grāmatveži pirmo reizi iesniedzot gada atskaitu, viņi visi kļūdās vienā un tajā pašā vietā. Vai tas ir šajā gadījumā, šis ir, teiksim, nav pieteikuši skaidri definīcija dota, vai te nevajag kaut kāds precizējums varbūt, jo tiešām mums teica valsts ieņēmuma dienestā. Nu, iespējams, ka vajadzētu precizējums. Mēs jau te kopā varam, teiksim, kolēģiem tās problēmas aprunāt un noteikti, kad vajag mums sūtīt un precizējums arī izdarīs. Es domāju, ka šeit ir pārpratuši grāmatveži, viņi ir ielikuši nevis starpību šajā te bilancē, kas jāuzrāda no ieņēmuma izdevuma pārskata, bet pilno summu viņi uzrādījuši, un tāpēc viņiem lēc ārā tas nepareizais cipars. Es vienkārši tā iedomājos, es nezinu, kā tas bet man liekas, ka tās ir matemātiskās kļūdas, vismierākā veidā matemātiskās kļūdas. Nu, vienkārši, kā pasaka, gada pārsteidz ir kopumā sistēma. Ja, sistēma. Un viņš jau īstenībā ir kontrola punkti, kas lec ārā, ja šo sistēmu kaut kur nokļūdās. Un tad, tāpēc ir tāda lika profesionāli, viņi viegli atrast kompetentē personai. Nekompetentē personai tās ir varbūt šausmas tiešām, tas šausmas stāsts. Jo viņš jau nespēr, ko no viņa prasa. Un tad, kad bija ministrijā mūs šī uzraudzība, es zinu, ka mēs arī rezerves fonds bija mūžīgā sāpe, iestāstīt, ka šis rezerves fonds palielinās vai samiecinās par to daļu, kas ir starpība plusā vai mīnus ieņēmuma izdevuma pārskatā. Un ja vēl nav šis ziņojums, kur netiek atšifrēts šīs detaļas, ja, ir tāda arī, ja netiek aizpildīts kāda sastādāja no gada pārskata pilnīgi, tad vienkārši nav iespējams arī tās kļūdas, vienkārši tāda kļūda ir, bet kāpēc un kas mēs arī neredzam īstenībā. Jo tā lielā sāpe ir, kad jāraunas šo gadu pārskatā vienu veselu īstenībā. Un ja tur, kā Enrika teica, kad ziņojumā, kas ir jāizpild īstenībā ļoti bieži grēko tiešām ļoti, viņš vispār ziņojumu apmēram labi, ja vēl parakstu nākopējām tukšu pat aizsūta, ja? Vai vēl citākā gadījumā gadās arī, ka pārkopēja iepriekšējā gada kaut ko aizsūta, un tad mēs esam brīdamies, nevaram saprast, kas tur ir. Bet principā tas rezerves fonds ir sāpju bērns, jā, protams, ka tā ir elementāra matemātiska lieta. Ko grāmatvedī, matemātiska lieta. Viņa ir matemātiska lieta, kas, manuprāt, mans iespējas bija tās, ko es runāju ar valsts ieņēmuma dienestu, ka viņi saka, ka īstenībā cilvēks, kad ir pieredzējis grāmatvedis, vienkārši šajā brīdī šo knifu, teiksim, viņš nepamanē, ja? Uz to viņiem vajag paskaidrot, un jebkurā gadījumā šis ir, teiksim, tāds, ka viņiem prāt, teiksim, nav pietiekoši, varbūt skaidri nodefinēts, teiksim. Mēs, protams, varam uzraudzīt vienkārši tā valodā kopā, vai Enrika paskatīsies, vai tur kā, bet jēga, tas princips, tā jēga, plus, mīnus, es domāju, ka es saprotu arī jūs, bet vienkārši reāli, teiksim, tas, ko... Ir jau daudz
mazās lietīs arī, uz ko mēs tā kā esam uzspējuši, piemēram, saimnieciskie darījumi. Saimnieciskie darījumi, tas ir viss ieņēmumu kopums, ko saņem, ja? Tā nav saimnieciskā darbība. Varbūt ir neveiksmīga tā bāzes vārdu izmantošana, tad saimnieciskie darījumi, ja viņi ir šie 25,000 robežu šķirtne, kas atļauj, viņš var izvēlēties kārtot, viņam ir tiesības izvēlēties. Tad viņš var turpināt kārtot divkāršā ierakstā. Viņš var izvēlēties kārtot šajā te vienkāršā ierakstā gada pārskatu, ja? Tā kā cilvēki, kas vērtē, ka saimnieciskie darījumi, tad tikai viena pozīcija. Ir tādas dažas lietas īstenībā, ja, kas uz kurām, varbūt profesionāls neuzķirsies, mazāk pieredzējis cilvēks varbūt arī tā kā iekrīt. Varētu būt arī tas, kad ir viena lieta, ja komersantam šī grāmatvedība tiek takoši kārtot, viņiem ir visu laiku nepārtraukā kustība, tad nevalstiskām organizācijām varētu būt, ka viņiem ir no projekta uz projektu, ka šī nepārtrauktā kustība nav. Un ir kaut kāds brīdis, ja, kad kaut kāds pārtraukums, un atkal lieta tā kā aizmirstās, viss tā kā apkaut putekļi, un atkal atjaunojās. Ja. Un tad arī tas, ka nav tāda nepārtrauktība, jo nepildās jau tās lielās organizācijas, kas regulāri vidējās, kas regulāri to darbību veids, un viņām tā kā viss notiek un nav problēma. Tas, kas varbūt ir tam jāvēs pašām kļūdām, ko mēs te darām, viņiem ir vēl viena lieta, ka ziedojumi. Atvainošana. Ziedojums ir tikai tāds ziedojums, ka viņš no ziedotāja nonāk šajās organizācijā. Ja šī organizācija šo naudu jau tā kā pārvalda citiem iedod kaut kādam nolūkam, ja, tas vairs nav ziedojums. Jo, ko mēs tagad darām, mēs sadām to vienus, tas jau ir kaut kāds finansējums, kādām mērķiem, bet nav ziedojums tāpēc, kad, ja mēs sāksim skaitīt vienreiz ziedojums 5,000, otrreiz ziedojums, tad faktiski viņš ir vienreiz ziedot, bet kopējā masā viņš jau parādīsies kaut kā 15,000, kas atkal maldināt iespēju par to, ja mēs analīzi gribam papētīt, kā veicies un kā tur viss notiek, tas viņam arī mums kādreiz jāparāda, kas ir noticis nevalsts organizācija pusē, tad viņš vienkārši maldina šo ciparu. Tas arī tā ir tā lieta, kas īstenībā, šis redzēts pamats saimnieciskiem darījumi, tad ir viss nevalsts organizācijas, visi ienākumi, visi notikumi, kas tur vienā mainījuši viņu šo finansiālo saimniecisko situāciju, tad ziedojumi, kas ir tā kā ziedojumi pirmoreiz, ziedojums tad ir brīdī, kad par to var piemēram nodot atklāt tālāk, viņš tā kā nesaka kā ziedojums. Un kas ir tā? Mana kļūdā pierakstīts, kad ir, ko man arī valsts ieņēmuma dienas teica, ka nav iesniegta veidlapa iepriekšējā gada darbības pārskats. Vienkārši, ka to parasti, teiksim, arī aizmirst. Tas nav lūk šeit grāmatvedība, bet tas jau tiek iesniegts saskaņā ar likumu par sabiedriskā labuma organizāciju. Tas vienkārši. Tur viņām nekā tas pienākums izlēts, un par cilvēku aizmirst. Un arī šis darbījums īstenībā ieteikt izmantot ļoti strukturizētu, parādīt, bet tā saprotamā veidā parādīt savu darbību. Ja nav šīs tukšās veidotas vienkārši parakstīs, tad nekad viņām vienkārši nav vairs. Viņas tomēr ir tāda labās lietas, jo liekas tā iedot ieņēmumu dienestā vairāk neko. Jo šajā komisijā tomēr ir šie 12 locekļi, 6 no nevalsts organizācijām, 6 no valsts pārvaldes, plus vēl cilvēki, kas tāpat iesaistīti, kad viņi redz to, kas notiek, īstenībā tā deg no liela publicitāte. Īstenībā ir tā kā Jāzina, kas kā tavuprāt, kāds lielākās kļūdas ir, teiksim, vedot, teiksim? Kļūdas ir tās pašas, protams, ko minēju, un tās kļūdas jau vairāk redz ieņēmuma dienas, ja, teiksim, neizstāst, mēs jau nezinām tās kļūdas. Bet arī prasījām. Bet es, teiksim, zinu to, ka es varētu ieteikt tie, kas kārto grāmatvedību un tā izskatu pārskatu par šiem postiņiem, kas bilancē un arī ieņēmuma izdevuma pārskatā, lai būtu vienkāršāk, vieglāk un saprotamāk, ko kolēģi arī uzsvēra, ja, kad viņam jābūt saprotamāk, uztaisīt pielikumu vai tā pašā ziņojumā kaut vai papildus informācijas sniegt par katriem posteņiem, jo ļoti bieži komersanti grāmatveži arī to pielieto, ja? Lai būtu skaidrība, kas slēpjās zem pamatlīdzekļiem pārējiem, piemēram, viņš uzraksta, ka tur ir automašīnas, tur ir mēbeles, tur ir viss kas principā, ja? Sadala pilnīgi pa detaļām, tāpat tās ir debitors sadala krājumus detalizēti, ja? Un tad jau uzreiz radās skaidrība, bet tad pašiem arī skaidrs, ja? Jo pieņems ir paņemt bilants, paskatās, tur postenis tāds un tāds, kas tur apakšā slēpjās, paņemam uzreiz nevalstiskām organizācijām ziņojumu, kas ir garāks varbūt, ja, bet tur rakstīts, ka zem tā posteņa ir tas un tas. Man liekas, ka tā būtu vienkāršāk. Un nākošajā gadā viņam pašam rodas šī pēcticība, un viņam vairs nav jāizdomā nekas jauns. Viņš principā sāk no tā izējas posteņa un ļoti skaisti aiziet tālāk.
Jā, tad šajā gadījumā es atgriezīšos vairāk pie jautājumiem, kas mums ir uzdoti. Tas varbūt attiecās vairāk uz sarunas sākuma tēmu. Uzdod jautājumu tā, cik lielā mērā grāmatīs vešana kļūst par apgrūtinājumu nevalstiskām organizācijām? Vai nav tā, ka grāmatīs birokrātija bieži ir pat vairāk laika aizņemuši nekā NVO projekta tiešais darbs? Gribas palīdzēt cilvēkiem, taču tā vietā jālauz galva, lai pats nekļūtu par noziedznieku nepareizu grāmatīs dēļ. Vēl dzirdēs, kāda būtu definētas grāmatīs dēļ par noziedznieku. Tas, ka to stāstu par to, ka grāmatvedības administratīvais sloks man arī ļoti labi patīk īstenībā, ka ko tad mēs gribam. Tādā brīdī, kad šiem vadītājiem ir jāpasaka, ko tad viņš darīs un par kādiem līdzekļiem, un ja viņam nav šī uzskaita kārtota, tad ir ļoti ātri aizmirstās tās lietas. Tas bijis ļoti aizņemts, kaut ko ļoti darījis, tur reiz to rezultātu, bet cik patiesies ieguldījums tajā visā bijis. Tie nevar pateikt īstenībā. Tu jau pat nevari nākošajā brīdē kaut kādu projektu rakstot, ja tev nav šī uzskaita iepriekš, pamatojumi, projektu rakstot ir tāmas un pamatojumi. Ko tu liks iekšā? Tātad nav, kaut kā varētu tikai tā aptuveni paredzēt, prognozēt uz kādu. Vienkārši īstenībā, katram, protams, jādās, protams, grāmatīs kārtošana nav nekāda, puķu kārtošana vāzē, ja? Tad tomēr ir bišķi skrupulozāk un rūpīgāk jāpieeja, jābūt akturātam un tam līdzīgi. Protams, ka tas ir sloks. Tādā ziņā, ja to uztver kā slogu. Bet tas, manuprāt, ir viens no normāls posms, jebkuras organizācijas darbībā, lai šo darbību nodrošinātu. Man tur īstenībā, jā, varbūt tās atspējas pēc tam, kad bija redzēt izlietojumu sabiedriskā labuma organizācija. Tas varētu tiešām būt apgrūtinājums, kad tiešām prasēt, jo tur ir tā doma, ka jāreiz tas gala labuma guvējs rezultāts. Vai šī mērķa autori, vai šis mērķis tiešām atbilst par mērķiem, kas ir sabiedriskā labuma organizācija likumā, un kas tiešām sabiedrībā to labu, sabiedrības labuma mērķu gūšanai tiek veikts. Ja? Tur varētu būt tā kā uzskaita par tiem ziedotājiem, bet, ja mēs zinām, ka šie ziedotāji vēlas saņemt šīs nodokļu lietas, un tad kaut kāda rīcība būtu arī no tā ziedojuma saņēmēja jāveic. Un es lūgtu neaizmirst to, ka arī tie, kam ziedot citas Eiropas Savienības dalību valstis, ja, kaut kādi ziedotāji un komersanti, ka arī šie ziedojumi jāatšifrē, jo mums ir informācijas apmaiņas atpakaļ, citās valstīs arī šie komersanti var izmantot nodokļu atlaides viņu valstīs noteiktās, ja, un viņi var izmantot šīs nodokļu atlaides tikai tādā gadījumā, ja viņu administrācija būs no mūsu ieņēmuma dienesta, un administrācija šo informāciju. Tā kā mēs esam jau, mēs nevaram skatīties tikai Latvijas, bet mums jau jāskatās višķi nedaudz plašāk šīs lietas, ja. Jo šī sabiedriskā labuma darbība vai filantropija eksistē arī citās valstīs un plašāk neskatās. Tad ir vēl divi jautājumi palikuši. Ir tik daudz savērošās biedrības, kuras patiesībā veic uzņēmēju darbību, jo dažādi iemesli dēļ ir ierobežojumi dibināts SIA. Pieņemsim, ka maksāt nespējās. Es domāju, ka mēs zinām ļoti daudz piemērus, ka cilvēki vai maksāt nespēja, līdz ar to viņš vairs nevar veikt uzņēmēju darbību, un līdz ar to viņš veido, teiksim, biedrību un turpina nodarboties ar uzņēmēju darbību. Jā, tas ir īstenībā ļoti sāpīgiem jautājumiem, tiešām, kad tas īstenībā mums gan negodīgi cilvēki, būsim godīgi, jo tā ir pirmkārt uzņēmēju darbības fiziska koplešana. Ja jūs būtu komersants un jums blakus būtu biedrība, kas principā ražo vai sniedz pakalpojumu par cenu, kas zemāk, ja viņam lūk no jāmaksā uzņēmēju nodoklis. Un ja viņš vēl ir kaut kur pēdnies, izgan šīs jau kaut kādā citas labumus, ja, atlaides, ja, tad vai mēs varam tas normālais komersants, kas to dara, un viņam ir pašinums tāda, kā reāli pašinums ir un blakus tāds, pirmkārt, tas tad asāp, jā. Principā ir tā, kad statūti varētu būt, ka neviens statūtos noteiktos mērķus, īstenībā, kad ir šī papildu darbība, ir pāraugusi pamatdarbībā. Par to, tā kā mēs esam pētījuši un skatījušies un domājuši šobrīd, ir dažādas, varbūt, idejas, varbūt nevar paplotēt šobrīd, kamēr tas nenotiek, bet tas tiešām ir, bet es teikšu, kā pasaka, varbūt tas nav gluži. Tad ļoti liela tendence, kaut kur 10% varētu būt šīs šaubīgās. Varētu domāt par to reģistrēšanu, kā reģistrēt, paskatīties savādāk, kā mazliet to reģistrēt. Bet tas ir diezgan nav mūsu kompetences jautājums, tas ir tiesatministrijas kompetences jautājums, un kā juristi vērtē šo reģistrāciju, man grūti pateikt ir, ja, jo
Pēc būtības ir tā, ka biedrība, viņa nevar pirmkārt izņemt dividendes, dažiem algas varētu būt tas labums, ko būt. Īstenībā diži daudz nezinu labumu, ko varētu būt īstenībā. Tur ir vispār tie labumi tādi, tāpēc, kad es vienkārši pieļauju iespēju tādu, kad arī daudz uzņēmēji dibina šīs nevalstiskās organizācijas, saņemot sabiedriskā labuma status, pēc tam, lai samazinātu peļņu savā uzņēmumā, pārskaita attiecīgi uz tādu nevalstisku organizāciju naudu. Tur viņš, teiksim, nav valdes loceklis, bet biedri, šie te uzņēmumu vadītāji ir. Un caur šo sabiedriskā labuma organizāciju arī saņem nākošos labumus. Vai tas ir, teiksim, var celt māju, var pirkt mašīnu, var tā ķēde, teiksim, veidojas noziedzīgās aprindās. Es domāju, ka viņas nav sabiedriskā labuma organizācijas, jo organizācija, kuru katru gadu uzrauga, un ņem arī status ir saistītais personas, vienkārši status ņem nost, tad tiešām tas parādās pat ēdīt, ka viņas vienkārši nevar atļauties pastiprinātā uzraudzību sev katru gadu. Cits jautājums, vai viņi iekritīs pēc tam kā nevalstiskā organizācija vienkārši, jo es domāju, ka viņi nenāk tur nodokļu tam līdzīgi. Tiešām pakalpojumu pirkšana kaut ko tādu varētu būt, bet kā sabiedriskā labuma organizācijas, man grūti pateikt, es tomēr nelīdzīgs visi veidošie tikai tur augšā, un viņām dienests, bet principā tikko parādās saistītās personas, un tas ir diezgan viegli arī, viņš ļoti vienkārši parādās skatoties, ja tad es to sistēmu, tad pamanu, kur kaut kas neskatības, ka vienkārši tad viņas tiek izķēts lokā, viņiem atņem status, un vienkārši viss ar to arī beidzās. Bet to, ka viņi nevarētu būt kā nevalstiskā organizācija pēc jēgas, ka viņi principā šo cerēsko darbību veids jau dominējošajā darbība. Un tad būtu spārbūt tiešām jādomā, bet tur jau atkal ir tās juridiskās nianses un būtu pateikt. Īstenībā jau detaļ pateikt, kurā brīdī pakalpojums sniedzējs veids labdarību kaut kādām, teiksim, sabiedrībai jūtīgiem mērķu autoriem, un kurā brīdī komersantsēji. Ar ko viņi atšķirās īstenībā? Tas ir filozofisks jautājums. Vai ne? Un atbildāšu tā. Jā, un varbūt pavisam nobeigumā es gribētu uzdot jautājumus par tuvāko nākotni. Kas varbūt sagaida, kādas izmaiņas varbūt sagaida, teiksim, nevalstiskās organizācijas no grāmatīs viedokļa, vai mums viss ir kārtībā, nekādas izmaiņas nebūs. Un šajā gadījumā es gribēju Jadvigai uzdot jautājumu, teiksim, par to, jo pieminēju par rokas grāmatu, kad viņa būs, kad mēs viņu redzēsim, un tam cik tur sāksim varbūt arī. Īstenībā, kas tad būtiskākā izmaiņa mums ir? Droši vien eiro ieviešana. Varētu būt, ka mums būs jāpierod pie eiro, un īstenībā tie nosacījumi, kas attiecībā uz eiro ieviešanu būs, ja ir pakalpojums sniedzēji, tiešām vēršas sabiedrisko darbību, es saku, ka nedominēšanu, tā papildu darbību, būs jāatceras, ka būs laika posms, kad vajadzēs gan kases čekot, gan arī izglītos pieņemot un eiro no valsts paralēli, tas, kas noteikts vispārīgi. Tie sliekšņi būs pielīdzināti, protams, eiro. Manuprāt, pateikt šobrīd, ja pēc tā, kurš pie tām šobrīd Eiropas padomu, tā kā noteikusi, tad varētu būt 40,000 eiro, 25,000 latu vietā, bet tas nav akmeni iesacīts, tāpēc, kad tad mums uzaicinās, tad zināsim skaidri jūnijā kā kurš tas kurs. Tā būtu tā lielākā lieta, droši vien aspēti būs par Latvijas jāiesniedz. Nemainīsies vienīgi tādā brīdī, bet tāda ļoti radikāla būtiskas izmaiņas attiecībā uz Latvijas kārtošanu, droši vien, ka nē, ja tu par to redēļu fondu saka, ka nevar saprast un nevar paskaidrot. Un grūti īstenībā, tas ir viens no principiem, kas, man liekas, tomēr būtu jāpaliek un jābūs, kā Jadviga teica, šīs atšifrējums, kā tāda kustība notiek, tad arī būs mazāk pārtikuma attiecībā, jo pats grāmatietis jau redzējis. Neskatības, ja viņš detalizēti sagatavos priekš sevi šo gadu pārskatu. Bet ļoti būtisks izmaiņas šobrīd es tā kā, tiešām arī mēs neesam plānojuši. Jo būtiskākā izmaiņa tā ir šī vienkāršais, divkāršais ieraksts. Jā, varbūt vienīgi var pateikt to, ka pašlaik saimā mēs esam
par cik ir mums tagad izstrādās, ka to vienkāršo ierakstu veikt, ja jūt, ka pārskatu gadā nebūs šie 25,000, tad viņš ir tiesīgs, tā kā veikt būs kritērijas arī, kad iepriekšējā gadā nav bijuši vairāk par 25,000, un šis gads plānās ir 25,000, ne vairāk par 25,000 nāk ieņēmumu no sareiciem darījumiem kopā. Tad būs šis, var tiesības kārtot to grāmatvedību vienkāršā ierakstā. Tas var būt tās. Bet šobrīd īpaši daudz izmaiņu un tādu kardinālu izmaiņu dažiem, kad nebūs. Tā Jadviga? Nu, attiecībā par to grāmatas tapšanu, tā kā nevalstiskām organizācijām ir ļoti daudz tās lietas, kas nepieciešams. Tas nav tikai gadu pārskatu sastādīšana, ja? Tur ir arī visa grāmatvedība, divkāršā, vienkāršā pamatlīdzekļu krājumi, nauda, kreditori un tā tālāk. Ja? Ļoti, ļoti daudz. Tāpat tās arī jāņem vērā pavadzības, attaisnojumi dokumenti, kases aparāti, viss, kas aptver vispār šo darbību kā tādu. Grāmata to pamazām. Viņa tiek pa posmiņiem rakstīta un viņa tiek sūtīta un viņu var atrast. Man liekas, ka Alianses mājaslapā vajadzētu būt kaut kādām detaļām. Ja? Tā kā viņa pamazām top un viņa taps arī visu laiku pakāpeniski, arī atkarībā no likumdošanas izmaiņām. Bet, lai pateikt to, ka lūk, pēc mēneša viņi būs gatavi, tas noteikti tā nebūs, tāpēc, ka vismaz 1000 lapas tur ir jāpierakst, ja? Jo te jau tiek sūtīts arī dažādas veidlapas, izstrādāt reģistri, ja? Pieņemsim, kaut vai var izmantot šādu instrukciju, ja? Arī instrukcijas tiek taisītas atsevišķi, lai būtu kā piemērs, kur var izmantot dzīvē. Tā kā viņa top un var izmantot to, kas tagad jau ir. Bet visu laiku viņi tiks papildināti, jo viņi ir elektroniski, nevis papīra veidā. Un drukāt varēs ārā to, ko vajag katram. Labi, es gribētu pateikt paldies. Paldies visiem. Paldies.